Sveicināti! Jau daudzus gadus ik pa laikam dzirdam, ka kāda rūpnīca Latvijā ir pārtraukusi savu darbību. Populārs ir viedoklis, ka rūpniecība Latvijā ir iznīcināta un ka valstī principā vairs neko neražo. Parasti to visu vēl kontrastē ar padomju laikiem, kuros pat ja arī bija kādas represijas, tad toties ar darba vietām un rūpniecību gan viss bija kārtībā. Nolēmu papētīt, kā tad īsti ir, vai tiešām rūpniecība Latvijā iznīkst. Un ja nē, ko tad īsti Latvijā ražo? Tāpat pieiešu šiem jautājumam arī globālāk, apskatot, kāda ir rūpniecības situācija citur pasaulē un kādi iemesli stāva aiz lielajām izmaiņām pēdējās desmitgadēs. Izmantotos avotus atstāšu komentāros. Latvijas statistikas jautājumos pārsvarā izmantoja rādītājus no 2022. Gada, bet kur to nebija no vēlāka laika. Vecākā informācija, kuru izmantoju, ir aptuveni 5 gadus veca. Par rūpniecību runā tik daudz, jo tieši pēc industriālās revolūcijas, lai arī kurā valstī tā notika, sākās šīs valsts visaktīvākais ekonomikas un līdz ar to arī labklājības attīstības posms. Vietām tas sākās 18. Gadsimtā, bet citviet 19. Vai pat tikai 20. Gadsimtā. Pārēja no lauksaimniecības ekonomikas uz rūpniecisko ekonomiku parasti nozīmēja valsts ekonomikas vairāk kārtēju palielināšanos. Tas notika tādēļ, ka salīdzinot ar lauksaimniecību, kurā ir visai ierobežota iespēja palielināt produktivitāti, rūpniecībā produktivitāte var kāpt daudz lielākos apjomos, un jauni izgudrojumi dod aizvien jaunus veidus, kā ražot vairāk, lētāk un labāk. Tomēr pārējais process nav mūžīgs, un agri vai vēlu pienāk laiks, kad valsts ir pilnībā industrializējusies, un izaugsmes apjomi samazinās līdz ar to. Ja paskatāmies uz rūpniecības īpatsvaru pasaulē kopumā, tad novērojam, ka tas pēdējās desmitgadēs daudzās vietās ir samazinājies. Īpaši tas vērojams valstīs, kuras agrāk bija visvairāk industrializējušās, tātad Eiropā un ASV. Skaitļi ir dažādi, taču ja salīdzina pagājušā gadsimta otro pusi un mūsdienas, tad rūpniecības īpatsvaru kritums šo valstu ekonomikās bieži tuvojas pat 50%. Tas gan obligāti nenozīmē, ka rūpniecība tur izzūd. Vienkārši vairākas citas nozares, kā pakalpojumi un finanses, ieņem aizvien lielāku lomu kopējā valsts ekonomikā. Līdzīgi arī ar rūpniecībā nodarbināto cilvēku skaitu. Tas pastāvīgi sarūp, taču to izraisa galvenokārt tas, ka daudzi darbi tiek automatizēti un zūd nepieciešamība pēc agrākā darbinieku skaita. Tāpat pēc augstā kara beigām un globālās tirdzniecības liberalizācijas aizvien vairāk palielinājusies specializēšanās, kas nozīmē, ka aizvien biežāk valsts ražo tikai atsevišķas produktu sastāvdaļas un liek kopā no citām valstīm atsūtītās detaļas. Tā rezultātā samazinājies to produktu skaits, kuri tiešām tiktu veidot tikai vienas ražotāja valsts ietvaros. Piemēram, lai gan Apple ir viena no lielākajām ASV kompānijām, tās produktu veidošanā tiek izmantotas sastāvdaļas, kuras piegādā kopumā no 43 dažādām valstīm. Sākoties Covid laikam, gan parādījās šādas sistēmas vājās vietas un izskatās, ka šī tendence drīzumā varētu mazināties. Valstu ekonomika netiek veidota tikai no rūpniecības un lauksaimniecības. Piemēram, pat pasaules lielākajā ražotāja valstī Ķīnā rūpniecības daļa ekonomikā ieņem 39,9%. Bet pakalpojumu sektors veido 52,8% no kopējā iekšzemes koprodukta. Atlikušie 7,3% ir lauksaimniecība. Līdzīgi arī ar mūsdienu lielāko ražošanas valsti Eiropā, Vāciju. Tās ekonomiku 30,7% veido rūpniecība, bet 68,6% pakalpojumu sektors un tikai 0,7% veido lauksaimniecība. Bet kā tad ir Latvijā? Latvijā uz 2021. Gadu rūpniecība veidoja aptuveni 19% no iekšzemes koprodukta, kas ir aptuveni divas reizes mazāk nekā Ķīnā un mazāk nekā vidējais rādītājs pasaulē, kas ir 25,7%. Tomēr tas ir nedaudz vairāk nekā tādās valstīs, kā piemēram Portugāle, Beļģija, Dānija un Nīderlande.
Tas gan nenozīmē, ka šīs pieminētās valstis maz pelna no rūpniecības. Vienkārši visi pārējie ekonomikas sektori ir tik ienesīgi, ka pārsniedz ražošanas sektora peļņu. Bet ja aptuveni piekto daļu no Latvijas ekonomikas tomēr veido rūpniecība, tad ko mēs vispār ražojam? Te nosaukšu svarīgākās Latvijas rūpniecības nozares pēc to procentuālā īpatsvara kopējā rūpniecības klāstā uz 2022. Gadu. Tātad kokapstrāde aizņem aptuveni 30%, pārtikas un dzērienu ražošana 19%, ķīmiskā rūpniecība un ar to saistītās nozares 9%, metālu un metālu izstrādājumu ražošana 9%, elektrisko un optisko iekārtu ražošana 7,5%, pārējo nemetālisko minerālo izstrādājumu ražošana tuvu 6%, pārējās apstrādes rūpniecības nozares 5%, transporta līdzekļu ražošana 3,8%, papīra ražošana un poligrāfija 3,7%, mašīnu un iekārtu ražošana 2,8% un vieglā rūpniecība 2,8%. Bet kas un ko tieši ražo šajās nozarēs? Vislabāko sarakstu par visām nozarēm atradu grāmatā Latvijas rūpniecība 19. līdz 21. Gadsimtā. Šī nav pati svaigākā informācija, taču, kur iespējams centos to papildināt ar jaunākajām ziņām. Tad nu nosaukšu 5 piemērs ar lielākajiem ražotājiem katrā ražošanas nozarē un kāda tipa produktus tie ražo. Kokapstrādes uzņēmumi. AS Latvijas Finieris ražo saplākšņus Finieri koka paneļus, SIA Kronospan Rīga Finiera lokšņu un koka paneļu ražošana, Latgran kokskaidu granulas, AKZ zāģmateriāli kokskaidu granulas celulozes šķelda, Jeldven Latvija durvis, durju plāksnes un ar tām saistīti komponenti. Nemetālisko minerālu izstrādājumu uzņēmumi. Švenk ražo cementu, betonu, minerālu materiālus, laukumu sagumus. Knauf ražo ģipsi, fliežu līmes, šūju aizdares, silikonu, celtniecības un sadzīves ķīmiju. Skonto prefab – dzelzbetona izstrādājumi, kokmateriālu konstrukciju un līmētā masīvu koka izstrādājumi. TMB elements – būvniecībai paredzēti betona elementi. Dzelzbetons MB – saliekamās dzelzbetona konstrukcijas. Pārtikas pārstrādes uzņēmumi. Dobeles dzirnavnieks – kviešu miltu, mannu, miltu maisījumu, makaronu, graudaugu pārslu, putraimu un dzīvnieku barības ražošana. Rīgas piena kombināts, piena produkti. Latvijas balzāms, alkoholisko dzērienu ražošana. Orkla Latvija, saldumi, sāļās uzkodes, cepumi un vafeles. Mērķis majonēzes un konservējumi, sulas un dzērieni. Preļu siers, piena pārstrāde un siera ražošana. Metāla apstrādes un mašīnbūves uzņēmumi. Merke Gaglie Baltics, jeb bijušais Severs Taļu Lat. Metāla apstrāde un metāla vairuma tirzniecība. East Metal, tērauda konstrukciju un komponentu ražošana. AKG Termotehnika Letland, dzesēšanas, ventilācijas un citu termotehnisko iekārtu un detaļu ražošana. Daugavpils lokomotīvju remonta rūpnīca. Dzelzceļa lokomotīvju un ritošā sastāvu ražošana. Buher Municipal – komunālo automašīnu ražošana. Elektrisko un optisko iekārtu ražošana. SIA Mikrotīkls – ražo bezvada iekārtas un maršrutētājus, jeb rūterus. Lexel fabrika – jeb Schneider Electric Latvija. Gaismas regulātori, termostati, kustību sensori, dūmu detektori, gaismas slēdži. AE Partner – elektropaneļu, sadales skapju, motorvadības skapju un PLK paneļu ražošana. Axon Cable – dažādu kabeļu un kabeļu savienojumu montēšana. Energo firma Jauda – kompakt apakšstacijas, elektroapgādes skapji un sadalnes. Elektropārvades līniju elementi. Ķīmiskās rūpniecības uzņēmumi. Valmieras stikla šķiedra. Ražo stikla šķiedras produktus avio industrijai, termoizolācijai un arhitektūrai. Bioventa – no auga eļļām ražota biodegviela. Polipax – elastīgā iepakojuma materiāla ražošana pārtikas un nepārtikas rūpniecības nozarēm.
Linde, agrāk Aga, rūpniecisko un medicīnisko gāzu ražošana. Pet Baltija, pet pārslas un granulas. Farmaceitiskās rūpniecības uzņēmumi. Olen Farm, medikamentu un ķīmiski farmaceitisko produktu ražošana. Grindex, dažāda veida medikamenti. Silvanols, dabiskas izcelsmes uztura bagātinātāji, medicīnas ierīces, kosmētika un zāles. Rīgas farmaceitiskā fabrika. Augu valsts ārstniecisko līdzekļu ražošana. Farm Idea, dažāda veida medikamenti. Vieglās rūpniecības uzņēmumi. Lauma Fabriks, ražo tekstilizstrādājumus. Fristats Production CIA, darba apģērbi un darba aizsardzības līdzekļi. Mežrozē, audumi, gultasveļa, tekstilizstrādājumi, lina apģērbs. Kulimeta Baltics, stikla šķiedras diegu ražošana. Tonus Elast, ražo medicīniskos elastīgos izstrādājumus, sākot no saitēm, kompresijas zeķēm līdz pa sarežģītiem muguras balsta izstrādājumiem. Tagad nosaukšu dažādus mēbeļu ražošanas uzņēmumus. Sijā Avoti, Daļrades Koks, Kvist, Itab JPD Production, Elīze K. Poligrāfijas un tipogrāfijas uzņēmumi. Livonie Print, PNB Print, Poligrāfijas grupa Mūkusala, VG Quadrapak, Dizaina un poligrāfijas nams. Šī bija tikai daļa no Latvijas ražošanas uzņēmumiem un ar pilnīgāku sarakstu iespējams iepazīties video aprakstā atstātajos avotos. Ko tad varam teikt par Latvijas ražošanas nozari kopumā? Tā pavisam noteikti nav iznīkusi un joprojām ir daudz ražotāju. Tomēr ir saredzami savu mīnusi. Piemēram, aptuveni pusi no kopējā saražotā veido tikai pārtikas rūpniecība un kokapstrāde. Tās, protams, ir svarīgas nozeres, bez kurām nevar iztikt, bet tās pārstāv tā saucamo zemo tehnoloģiju ražošanas nozari. Tā ir nozare, kura neprasa tik labi attīstīt rūpniecību, un līdz ar to tā parasti veido salīdzinoši zemu pievienoto vērtību. Tikai aptuveni 7% no Latvijas rūpniecības tiek saražota ar augstākajām tehnoloģijām un 15% ar vidēji augstajām tehnoloģijām. Tas nozīmē, ka rūpniecībai Latvijā vēl ir daudz kur augt, ja vēlamies radīt modernu un augstas pievienotās vērtības produkciju. Noskaidrojām, ka Latvijā ražošana pastāv, bet kādai tad ir šīs runas par pretējo? Būtībā tas izceļās no tā, ka šī brīža Latvijas rūpniecības stāvokli salīdzina ar rūpniecības stāvokli, kāds bija Padomju Savienībā, norādot, ka šajā laikā rūpniecībai bija daudz lielāka loma. Par lielāku rūpniecības nozari padomju laikos varētu piekrist. Tas tomēr bija režīms, kas savu galveno identitāti, vismaz oficiāli, balstīja uz darba ļaudīm, tātad arī uz rūpnīcas darbiniekiem. Toreiz bija lielāka iespēja ikdienā pamanīt Latvijā ražotās preces, jo tās pārsvarā ražoja PSRS iekšējiem tirgum. Pat ja tās vairumā izveda uz citām republikām, ziņas par jaunākajiem ražošanas sasniegumiem varēja bieži dzirdēt. Mūsdienās parasti nenotiek tik plaša rūpniecības apjoma apspriedu sabiedriskajā telpā. Padomju laikos ražošana tika organizēta tā, ka republikas specializējās kādos noteiktos produktos. Un citas republikas parasti nesacentās ar līdzīgu produktu ražošanu. Tātad, ja Latvija ražoja savus slavenos radioaparātus, tad tiem bija sava veida monopols Padomju Savienībā un tos varēja redzēt visur. Mūsdienās uz vietas no Latvijas ražojumiem redzam galvenokārt pārtiku un kokmateriālus, kas arī rada šo sajūtu, ka nekas daudz netiek ražots. Tas izskaidrojams ar to, ka ir visai daudz produkcijas, kuru galvenokārt eksportē uz ārzemju tirgiem, un Latvijā tā paliek mazos apjomos. Ja paskatās šajā raidījumā iepriekš minēto rūpniecības uzņēmumu mājaslapās vai citos informācijas avotos par tiem, tad bieži var atrast informāciju, ka vismaz 80 līdz 90% no uzņēmuma produkcijas tiek eksportēta. Tātad patiešām uz vietas tā ir redzama reti. Tāpat, sekojot kopējām pasaules ekonomikas tendencēm, arī Latvijā aizvien retāk visas produkta rūpniecības procesas notiek uz vietas. Vai nu daļa detaļu tiek importētas un tikai saliktas kopā Latvijā, vai arī Latvijā tiek ražotas tikai atsevišķas detaļas, kuras tiek eksportētas un saliktas kopā gala produktā jau citā valstī.
Piemēram, Latvijā neražo automašīnas, bet tomēr ir tādi uzņēmumi kā Sijā Lejaks Rēzekne, Sijā Malmar Sheet Metal, Sijā Dinex Latvija, kas ražo atsevišķas mašīnu detaļas. Arī tādiem pazīstamiem brendiem kā Volvo, Scania un Renault. Turpretim Daugavpils lokomotīva remonta rūpnīca šobrīd jau taisās importēt dažādas sastāvdaļas un Latvijā no tām ražo tramvajus. Katastrofālu iespaidu par Latvijas rūpniecību rada arī fakts, ka tajā nodarbināto cilvēku skaits ir ievērojami samazinājies kopš neatkarības atgūšanas laikiem. Ja 1990. Gadā rūpniecības nozarei bija nodarbināti vismaz 344 tūkstoši cilvēku, un pirms tam pat vēl vairāk, tiek minēti skaitļi pat līdz 862 tūkstošiem. Tad 2015. Gadā tas bija vismaz 3 reizes mazāk nekā 1990. Aptuveni 120 tūkstoši darbinieku. Darbinieku skaita atšķirība ir milzīga, tomēr tā nevienmēr saistīta ar pašu rūpniecības iznīkšanu, bet gan ar to, ka daudzi darbi tiek automatizēti, un līdz ar to vairs neprasa tik lielu cilvēku skaitu. Rezultātā līdzīgu ražojumu apjomu mūsdienās var saražot mazāks cilvēku skaits nekā pirms 30 vai vēl vairāk gadiem. Bet kādēļ notika tā, ka Latvijas rūpniecība, lai gan pastāv, tomēr nav tajā labākajā stāvoklī? PSRS laikos neapšaubām bija vairāk lielā apjoma rūpniecības uzņēmumu. Kādēļ neizdevās to saglabāt? Iemesli ir dažādi. Kā pirmais jāmin tas, ka liela daļa šo rūpnīcas produkcijas bija paredzēta kopējajam PSRS tirgum. Pēc savienības sabrukuma daudzas no ierastajiem tirgiem vairs neizdevās saglabāt. Zuda pieprasījums pašās bijušajās PSRS valstīs. Daļā gadījuma vienkārši nepietika varēšanas vai gribēšanas noturēt iepriekšējos rūpniecības un tirdzniecības sakarus. Tātad PSRS tirgus bija izteikti koncentrēts uz iekšējo patēriņu un uz ārpasauli eksportēja maz. Pieprasījumu iekšējā PSRS tirgū daudz regulēja Savienības centrālie orgāni, kas pārstājot pastāvēt pārtrauca arī šo regulēto iekšējo pieprasījumu. Tirgi, kuri iepriekš tika īpaši sargāti no ārpasaules produkcijas, nu bija atvērti, un visas atjaunotās republikas nodarbojās pavisam savādākos tirgus apstākļos. Papildus tam jāatceras, ka PSRS ekonomikā bija izteikti liels militārijas sektors. Tā īpatsvars valsts budžeta tēriņos brīžiem sasniedza pat 20% un nekad nebija zemāks par 10%, kas ir tiešām daudz. Mūsdien Latvijā militārie tēriņi sastāda tikai 2% no budžeta un agrāk bija pat vēl mazāki. PSRS laikos Latvija bija izteikti militarizēta savienības apgabals, un arī Latvijas saimniecība bija cieši saistīta ar to. Vismaz 127 Latvijas PSR rūpnīcas vismaz daļēji vai pilnīgi bija orientētas uz militāro ražošanu. Lai gan par militāro sektoru informācija nav tik viegli pieejama, pētījumi liecina, ka 20 līdz 25% no Latvijas valsts koprodukta veidojās no militārās produkcijas. Tā kā nav brīnums, ka pēc Savienības sabrukšanas, izbeidzoties nepieciešamību pēc tik liela militārā budžeta, samazinājās arī ražošana, kas ar to bija saistīta. Nevarētu teikt, ka visas lielās rūpnīcas uzreiz pārtrauca savu darbu pēc Savienības sabrukuma. Piemēram, vēl 1993. Gadā tika ziņots, ka noliktavās glabājās ražojuma aptuveni 11 miljardu rubļu vērtībā, bet to vienkārši nav iespējams notirgot. Nebija iespējams, vai arī atbildīgās personas to nemācēja. Viens no mīnusiem bija tas, ka liela daļa rūpniecības produktu pēc tā laika pasaules, bet jau īpaši rietumvalstu standartiem, jau skaitījās novecojuši. Tirgū eksistēja analogi, kuri bija vismaz 10 gadus priekšā šiem vēl no PSRS nākošajiem izstrādājumiem. Bija nozares, kurās tas varētu nelikties tik svarīgi. Taču ļoti jūtama bija atpalicība tieši datoru skaitļošanas jaudā, kas bija tik svarīga modernajās tehnoloģijās. Rezultātā gan pieredzes trūkums brīvā tirgus apstākļos, gan atpalicība jaunākajos tehnoloģiju risinājumos radīja lielu robu vecās rūpniecības saglabāšanas potenciālā. Lieki norādīt, ka Latvija nebija vienīgā bijusī PSRS valsts, kura piedzīvoja šādu rūpniecības krahu 90. Gados. Kaut kas līdzīgs notika visās bijušās PSRS republikās. Vienīgais vērā ņemamais izņēmums varētu būt Baltkrievija, kurā izskatās, ka izdevās saglabāt lielu daļu no padomju uzņēmumiem, lai gan nācās ievērojami samazināt to ražošanas apjomus.
Jāatzīmē gan, ka Baltkrievijai tas izdevās saglabājot ciešus ekonomiskos kontaktus un zināmu izejvielu atkarību no Krievijas federācijas. Ir jāsaprot, ka Latvijas PSR rūpniecība bija ļoti atkarīga no Vissavienības resursu un elektroenerģijas importa. Vismaz dažos gadījumos uzskata, ka tā nemaz nebūtu bijusi rentabla, ja vien nebūtu šo izteikti lēto importa resursu, kurus nodrošināja PSRS iekšējais tirgus. Kā zināms, pēc PSRS sabrukuma 90. Gadu otrajā pusē dabas resursu cenas ļoti kāpa. Būtu jāparunā arī par latviešu vēsturisko pieredzi. Jau vismaz kopš 18. Gadsimta otrās puses Latvija ir bijusi rūpnieciski labi attīstīta, vismaz ja mērie pēc Krievijas impērijas standartiem. Taču jāņem vērā fakts, ka jau kopš šiem laikiem paši rūpnieciju vadītāji, cilvēki, kuriem bija lielākā pieredze ar rūpniecības procesiem un produktu realizēšanu, pārsvarā nebija latvieši. Protams, bija arī izņēmumi, kā piemēram Steinhaueru dzimta, kuri bija lieli uzņēmēji un namīpišnieki. Tomēr skaidrs, ka latviešiem toreiz nebija liela loma kopējā rūpniecības pārvaldē. Pat pēc Latvijas dibināšanas lielākā daļa rūpniecības atradās citu tautību rokās. Šajā gadījumā galvenokārt baltvāciešu un ebreju. Tā kā Latvijas rūpniecība Pirmā pasaules karā bija daļēji izvesta vai iznīcināta, tās atjaunošanā pēckara gados lielu daļu ieguldīja arī ārvalstu investori. Līdzīgu situāciju redzam arī mūsdienās. Jau izsenis, daļēji vēsturiskās pieredzes vadīti, daļēji pat savāda romantismu iespaidoti, latvieši sevi tēlēni dēvēja par zemnieku tautu. Veidojot Latvijas valsti, liels darbs tika ieguldīts agrārajā reformā. Tā gandrīz pilnībā atdeva Latvijas laukus latviešu rokās. Turpretim Latvijas rūpniecība izteikti latviskāka kļuva tikai Ulmaņa laikos, kad viņš daudzus rūpniecības uzņēmumus izpirka no citām Latvijas etniskajām minoritātēm. Taču arī tad šie uzņēmumi nokļuva valsts, nevis privāta persona kontrolē. Tādējādi turpinot ierobežot latviešu pieredzi ar savu privāto uzņēmējdarbību brīvā tirgus apstākļos. Vēl jo vairāk, Otrā pasaules kara laikā Latvija lielākoties zaudēja šīs savas etniskās minoritātes, kurām bija lielāka pieredze uzņēmējdarbībā, un līdz ar to arī rūpniecības attīstībā. Pat ja tie nebija latvieši, tie tomēr bija nozīmīga daļa no tā laika Latvijas ekonomikas. Arī PSRS laikos privātā uzņēmējdarbība būtībā neeksistēja, un visi uzņēmumi nonāca valsts rokās. Pie tam daļa no šiem uzņēmumiem skaitījās kā Vissavienības uzņēmumi, kuru vadība nebija Latvijas PSR vadības rokās, bet gan centralizētās PSRS vadības rokās, kura atradās Maskavā. Tiek minēts, ka aptuveni 38% rūpniecības uzņēmumu Latvijā bija Vissavienības pakļautībā. Arī tie uzņēmumi, kuri bija tiešās Latvijas PSRS vadības rokās, tomēr bija stiprā atkarībā no pārējās savienības, un par to, cik pastāvīgi rīkojas vietējā Latvijas PSRS vadība, arī ir jautājums, kuru gan neplānoja apskatīt šajā tēmā. Tā nu 90. Gadu sākumā, kad notika strauja pārie uz privātu uzņēmēju darbību un brīvo tirgu, topošie Latvijas uzņēmēji izrādījās nepieteikami sagatavoti. Rezultāts ir redzams, daudzus no lielajiem uzņēmumiem tiešām neizdevās saglabāt. Droši vien visus no šiem uzņēmumiem jebkurā gadījumā nebūtu izdevies noturēt, taču pie pareizu reformu ieviešanas kritiens varēja nebūt tik liels. Piemēram, jautājot bijušajam VEF darbiniekam un tagadējam LMT valdes priekšsēdētājam Jurim Bindem par to, vai VEF būtu varējuši saglabāt, viņš atbildēja, bija strauja jāsašauruma ražošana, lai samazinātu izmaksas. Vienīgā, ko būtu bijis vērts saglabāt, bija vienotā komunikācijas tehnikas līdzekļu sistēma, kas bija izstrādāta sadarbībā ar SEP valstīm. Bija palicis kāds pusgads līdz tās ražošanai. Ja tas būtu izdevies, pilnīgi iespējams situācija būtu citāda. Apgrozāmo līdzekļu nebija, un varbūt nebija arī tik fanātisku cilvēku ar šodienas pieredzi. Droši vien bija jāatsakās no dārgajām vēsturiskajām telpām, jāražo angārā stopiņu pļavās un jāstrādā nevis masu tirgumu, bet ar nišas produktiem, dažādu veidu mēra aparatūra, sporta tablo, medicīnas iekārtas. Ko tad varam secināt par ražošanu Latvijā? Lai gan salīdzinot ar padomju laikiem tā vairs nespēlē tik nozīmīgu lomu, tā noteikti nav izmirusi un joprojām ir nozīmīga Latvijas tautsēmniecības sastāvdaļa.
Cits jautājums par to, cik šī nozara moderna un cik liela pievienotā vērtība no tās tiek iegūta. Jāsaka, ka situācija tiešām varētu būt labāka. Pārāk lielu daļu no mūsu rūpniecības veido zemu tehnoloģiju ražojumi. Ir gan arī augstāk attīstīti tehnoloģiju piemēri, piemēram mikrotīklus ar saviem rūteriem un uzņēmumi kā Grindex un Olain Pharma ar saviem farmācijas izstrādājumiem. Ir pat tādi mazāk zināmi uzņēmumi kā Edge Autonomy, kurš ražo dronus, un Sea Pellegrin, kas ražo lidmašīnas. Tā kā Latvijas rūpniecība ir spējīga arī uz augstāku tehnoloģiju ražošanu. Kā galvenie iemesli, kādēļ Latvijas rūpniecība nav tik augstā līmenī, minami sekojošie. Latviešu mazā pieredze ar uzņēmēju darbību brīvā tirgus apstākļos, grūtais un iespējams slikti pārdomātais pārējais posms no PSRS integrētās ekonomikas uz moderno tirgus ekonomiku un vispārējās deindustrializācijas tendences pasaulē, jo īpaši rietumu valstīs. Šobrīd, turpinoties informācijas tehnoloģiju gadsimtam un ietekmē, ko varētu atstāt mākslīgā intelekta un citu moderno tehnoloģiju sniegtās iespējas, rūpniecība atkal atrodas liela pārējais posma priekšā. Ja Latvija vēlās saglabāt un uzlabot savu rūpniecisko potenciālu, ir svarīgi spēt sekot un pielāgoties šīm tendencēm. Tāpat izskatās, ka līdzinājās globālisma tendences sāk mainīties, un pasaule atkal varētu atgriezties pie izteiktāka protekcionisma un konkurences, tādējādi izmainot pašreizējo globālo ražošanas modeli. Arī tas nes sevī savas iespējas un draudus, bet par to plānoju parunāt kādā no nākamajiem raidījumiem. Laiks izlabot latviešu vēsturisko pieredzi un beidzot izstrādāt spēcīgu un paliekošu ražošanas tradīciju. Mums jākļūst pašiem par savas dzīves un vides radītājiem. Tas arī pagaidām būtu viss par šo tēmu. Šajā kanālā apskat dažādas ar vēsturi, kultūru, valodniecību un sabiedrības procesiem saistītas tēmas. Lūdzu atstāj savu komentāru par to, ko tu domā šajā sakarā. Ja interesē dzirdēt ko vairāk, iesaku abonēt šo kanālu, kā arī paskatīties citus ierakstus tajā. Paldies par uzmanību! Līdz nākamajai reizei!